Тот случай, когда нам приходилось хвататься за голову. Так о закупке электробусов самоуправлениями отзывается госконтролер Эдгар Скорчагинс. По итогам ревизии в госконтроле говорят, что 19 электробусов, которые приобрели 14 самоуправлений, дорогие, некачественные и не такие уж и зеленые, как предполагалось. Как так вышло? Давайте по порядку. Во-первых, условия закупки изначально были достаточно ограниченными. Tas ierobežojums, kā attiecībā uz ko viņi varēja šos autobusus izmantot, bija noteikts tāds, ka var izmantot tikai skolēnu pārvadāšanai no dzīvesvietas uz skolu un atpakaļ. Bet ir skaidrs, ka izglītības funkcija ir daudz plašāka. Un pašvaldībām faktiski pārvadāt skolēnus citās vajadzībās, vai tā būtu ekskursija, vai tie būtu pulciņi, vai tas būtu dažādas nometnes, vai kas cits. Во-вторых, несмотря на то, что у всех самоуправлений потребности и требования были одинаковые, каждое самоуправление, чтобы купить 1 или 2 электробуса, организовывало отдельные закупки, вместо того, чтобы организовать единую. Rezultātā bija 33 dažādi iepirkumi, faktiski par stipri līdzīgām lietām. Kopumā mēs pat parēķinājām tikai uz procesu vien tika iztērēts vairāk kā 60 000 eiro, kas, protams, neliecina par procesu efektivitāti. Mēs paskatījāmies, kādas tad cenas ir beigās, par kādiem pašvaldības šos autobusus ir iepirkušas, un mēs redzējām ļoti milzīgas atšķirības, ka faktiski vienādi autobusi dažādās pašvaldībās ir par daudzu desmitiem tūkstoši iepirkti attiecīgi lētāk vai dārgāk. Mēs redzējām, ka, piemēram, uz lielajiem autobusiem tā atšķirība ir vairāk kā 40 000 eiro, uz mikroautobusiem tā atšķirība ir 77 000 eiro. Un faktiski mēs parēķinājām, ja visas pašvaldības būtu metušas spēkus kopā un kopīgi veikušas iepirkumu par to zemāko cenu arī nopirkušas, tad kopumā uz šo pasākumu pašvaldības būtu ietaupījušas 670 000 eiro. А в итоге все электробусы обошлись 8 400 000 евро. А в-третьих, сами электробусы оказались тоже так себе. Уже при приеме или вскоре после ввода в эксплуатацию были обнаружены ржавчина, трещины в обшивке потолка, незакрепленные провода, попадание пыли в салон, неисправные дверные системы, а также неспособность обеспечить надлежащее тепло в салоне. Более того, эти транспортные средства не являются полностью безэмиссионными. Одно из самоуправлений, которое закупило такой электробус – Елговский край. Вот этот конкретный автобус был снят сегодня днем. Утром он отвез детей в школу и стоял на зарядке. На выводы госконтроля в крае отреагировали вот так. Jāatzīst, ka ir norādes, kuras mēs noteikti kā pašvaldība ņemtu vērā. Viens, pieņemsim, no tiem argumentiem, kas būtu jāpārskata, ir tas, ka šī autobusa pielietojums būtu nepieciešams plašākā spektrā, ne tikai un vienīgi skolēnu pārvadājumiem, bet arī citās lietās, kur pašvaldībai būtu nepieciešams to izmantot. Tas būtu viens no galvenajiem aspektiem, ko gribētos minēt. По итогам ревизии госконтроль дал 5 рекомендаций. 3 для Министерства смарт-управления и регионального развития, 1 для самоуправлений и 1 для Министерства сообщения. Их внедрение позволит в будущем закупать технику централизованно, а более широкие возможности использования электробусов сократят их простой. Эмилия Гаспарян, Артем Кочерян, ЛСМ в сотрудничестве с Земгольским региональным телевидением.